uplaukums. Izvingrināšu savas dakšas un gatavošos darbam. Es esmu tik satraukta. Uzmanību, uzmanību! Traktors atkāpjas, traktors atkāpjas! Vai tas nav fantastiski? Es esmu šausmīgi priecīgs. Hei, Skūč Kerī, par ko jūs tā priecājaties? Mēs dabūjām tik foršu darbu. Jā, gribas ātrāk ķerties klāt. Vai esat gatavi? Jā! Jo tās akmens sienas pašas no sevis neuzcelsies. Braucam, nu, mani mazie palīgi, mums jāsajauc cements! Jūs celsiet akmens sienas kopā ar Maksīnu. Nekā foršāk vairs nevar būt. Nu, brauciet nu pakaļ tantai Maksīnai, mazie mīļumiņi. Tādīgs. Tādīgs. Jā. Čau. Gan jau Božeram ir padomā arī kāds foršs darbs priekš manis. Noteikti, Diks. Bozer! Es zināju! Kāds darbs mani gaida? Mums šīs sienas jāuzmūrē augstākas. Tāpēc mums vajadzēs ļoti daudz akmeņu. Jā, daudz akmeņu. Un? Nu, tas ir viss. Tas ir tavs darbs. Savest šurp akmeņus. Bozer, Klau, vai tev gadījumā nebūtu kāds drusku, nu, jautrāks darbiņš priekš manis? Nu, vispār ir jāizliek arī šīs ceļzīmes, bet, nu, to var darīt arī tad, kad sienas būs pabeigtas. Zini, Bozer, man liekas, ka sienām arī tagad nav nevainas. Nu, ja tās uztaisīs augstākas, tad vairs nevarēs redzēt tos burvīgos klīns bluķus, kas stāv kalna galotnē. Mani tu nepiemānīs, Diks. Tieši šo bluķu dēļ jau mums sienas ir jāmūrē augstākas. Ja akmeņi sāks ripot lejup, šīs sienas tos neapturēs. Nu jā. Labi, Bozer, es jau braucu. Smiltis, pavisam nedaudz smilšu. Un tad ūdeni. Pievienojam skaidru augstu ūdeni. Man nav nekas pretī, ka karjeras kūģis darbā iet jautri. Man nav nekas pretī, ka arī Karlam un Lagam iet jautri. Divi jau pieveikti. Un atlikuši tikai 2 miljoni. Man ir gan pretī, ka man ir garlaicīgs darbs, bet visiem pārējiem ir jautri. Patiesībā man tas tik ļoti nepatīk, ka es gribu uztaisīt pauzi. Un vislabākais veids, kā atpūsties, ir uzstādīt ceļazīmes. Braukšu pēc savas atvērējuma. Sveiki, Skūč! Brauc atpakaļ, atvainojiet, piedodiet, paldies, esmu atbraucis. Izskatās, ka tev šodien ir jauka diena. Jā, gan, es esmu tik laimīgs, es esmu prieku varētu pat taurēt. Vai ne? Skūč, tava taura izkusināja vienu akmeni. Uzmanies, Skūč! Vai, dieniņ? No tā gan paliktu liela gramba. Tieši tāpēc mums ir ātrāk jāuzbūvē aizsargsienas. Un ja runājam par sienām, kur ir Diks? Bozer! Bozer! Mēs tikko uztaisījām pilnu mucu cementu jaunajai sienai. Bet, re, ir atvesti tikai 2 akmeņi. Tas gan nav labi. Šis darbs mums ir jāpaveic. Vai tu nepārņemtu Diks uzdevumu, Kerī? Bet, protams, uzmanība atpakaļ gaitā.
zīmes izskatās superīgi. Un tas bija tik jautrs darbs. Oi, cik smags. Sveiki, arī. Ko teiksi? Ļoti jauki, Digs, bet es nevaru kavēties. Man jāpabeidz tavs darbs. Kāds darbs? Akmeņu vešana. Pagaidi! Kerī! Kaut arī tas ir garlaicīgs darbs, tas ir mans garlaicīgais darbs. Dod šurp! Es atvainojos! Atdod! Diks izer māņu kustī pa kreisi pa labi, un viņa viņu vairs nevar noķert. Gan es tevi tik un tā noķeršu. Spēlējam aizsardzībā, ja? Nu, Diks, kur tu tagad to akmeni liksi? Vārtī! Nu, jāatzīst, tas bija ļoti labs metiens, Diks. Jā, un mums gāja tik jautri. Jā. Nu, negrib pamēģināt atņemt vēl kādu akmeni izmanīgajam Diksam. Ja tu aicini man uz sacensībām, tad veiklā Kerija ir ar mieru. Lai iet! Aiziet, Diks! Tā, es jau braucu! Viņš traucas pāri laukumam. Viņš izrāvis priekšā un atkal māņu kustībā. Digs balansē un publika ir sajūsmā. Akmens Diksam viņš gatavojas metienam. Šoreiz tev neizdosies. Un lielais blieziens. Mašīna it kā smērētā. Diks! Nu, protams, ka tagad Diks vairs neviens neapturēs. Viņš steidzas pēc nākamā akmens. Izklāst, ka viņš tiešām ir neapturams. Un Diks iemet vēl viens vārtus, kas par lielisku spēli. Sveiks, Bowser. Vadāt akmeņus tomēr nebija tik garlaicīgs uzdevums. Tas tāpēc, ka tu darbu pārvērt par spēli, Diks. Par spēli, kurā es uzvarēju. Un vai zini, kas tev tiek balvā? Tu saprati, ka par spēli var pārvērst jebkuru garlaicīgu darbu. Nu tad, sākam celt sienas. Hurā! Sienas ir lieliskas, vai ne? Vai, es esmu tik priecīgs, ka varētu. Uzmanieties! Sienas izturēja! Jūs visi esat malači. Paldies, ka neatteicies no sava darba, Diks. Nu, ko tu, Bowser? Man liekas, ka man tagad būs vienmēr jautri. Pat šādos dīkstāves brīžos. Kurš tad te stāv dīkā? Es nezinu kā tu, bet es šobrīd domās braucu pāri okeānam. Ei, nu! Bet es lidoju pāri okeānam. Hei, jūs tur lejā! Sveiki! Sveiki!